Labdien, kolēģi! Esam sanākuši kopā uz mūsu otro sēdi, bet gan mūsu pirmo kārtējo sēdi. Mums visiem priekšā ir darba kārtība. Es gribētu ierosināt pāris lietas drusku pārcelt. Proti punktu 4.2 un 4.4 es gribētu pārcelt uz A sadaļas. Tās ir tie notikumi, kur jau ir notikuši. Un 1.15 pārcelt uz B sadaļa par Maķedoniju. Iebildumi nav, vai ir vēl kādi ierosinājumi, kas saistās ar darba kārtību? Tā, A sadaļā. Ā, nu 4, 7, labi, un tad jautājums, kurā sadaļā? Latvijas reprezentācijas pozīcija. Ja nebūtu nekas pretī, es vispār gribētu tādu kārtību, ka mēs tās pozīcijas tomēr īsi informējam viens otru, tātad iekļaujam to B sadaļā. Tas ir Eiropas Savienības pozīcija, viņi ir obligāti iekļaujami, bet tad B sadaļā. Lūdzu. Es gribēju piedāvāt 4.3 iekļaut A sadaļā, jo ar tieslietu ministrijas saskaņots, tur visi pārkāpumi novērsti, likums pieņemts. Tā, es tagad skatos. 4.3. Ja, man vēlreiz būtu lūgums, pat cik no šīs sadaļas es aicināju izkļaut 4.2 un 4.4, tie ir jau notikuši, vienkārši īsi informēt viens otru, nu, lai mēs ieejam tādā ritamā. Viņš būs nedaudz citāds, bet es domāju, ka nebūs trak, ja mēs tā varētu turēties. Kolēģi, ja par darba kārtību nav tālāk iebildumu, tad uzskatām to par pieņemtu un virzīsimies uz priekšu. Tātad A sadaļā mums ir kopā tagad 14 punkti, klāt, vai ir kādam jautājumu vai iebildumu, vai varam uzskatīt šos par pieņemtajiem. Nav jautājumu, nav iebildumu, tad tā viņa arī ir. Virzāmies uz B sadaļu. Tātad šeit ir, tas ir, kas mūsu darba kārtībā ir 1.15 punkts, likuma projekts par protokolu par bijušās Dienvidslāvijas Republikas Maķedonijas vai Ziemeļa Maķedonijas Republikas pievienošanās Ziemeļatlantijas līgumam. Es uzskatu, ka šī ir viena laba ziņa, un varbūt vai nu Rinkeviča kungs vai kāds no ārlietu ministrijas varētu īsi painformēt kolēģis. Ja, kolēģi, tā kā Grieķija un Ziemeļa Maķedonija ir atrisinājusi turpat 30 gadus ilgstošo strīdu par bijušās Dienvidslāvijas Republikas Maķedonijas nosaukumu, tad attiecīgi stājās spēkā NATO solījums, ka līdz ar šo brīdi NATO ir gatava uzņemt Ziemeļa Maķedoniju kā 30. NATO dalību valsti. Ar šo mēs pilnvarojam Latvijas sārkārtējiem pilnvaroto vēstnieku NATO Indulu Bērziņu parakstīt attiecīgo protokolu. Parakstīšanas datums vēl nav noteikts, bet tas varētu būt tuvāko dienu laikā. Un attiecīgi, kad protokols ir parakstīts, tad ārlietu ministri iesniegs protokola tekstu un arī likuma projektu par ratifikāciju nosūtīšanai Saeimai. Līdz ar ko NATO pavisam drīz, es domāju, vēl pēc dažajām mēnešiem, tad, kad beigsies ratifikācija, būs 30 NATO dalību valstis, un jāsaka, ka savā ziņā viens ļoti vēsturisks brīdis beidzās, jo savu laiku mēs bijām tā saucamās Viļņas 10 valstis, kas 2000. Gadā paziņoja par to, cik cieši sadarbosies un strādās, lai kļūtu par NATO dalību valstīm. Visas kļuva par NATO dalību valstīm izņemot vienu, un tā tagad ir arī pēdējā valsts, kas pievienojas NATO.
līdz ar ko lūdzu apstiprināt gan pilnvarojumu vēstniekam, gan arī pārējos pavadošos dokumentus. Paldies, vai kolēģiem ir kādi jautājumi, kas piebilstams, tik tiešām, man liekas, tā ir ļoti laba ziņa. Edgar, cik gadu šis te strīds ir bijis par nosaukumu? No 91. gada, jā. Tātad, ka tas ir atrisināts un varētu teikt, mūsējo būs vairāk. Tā ir tikai laba ziņa, tātad iebildumu nav, tātad atbalstām. Paldies. Otrā sadaļa, informatīvie ziņojumi. Mums ir divi ziņojumi šajā sadaļā. Pirmais ir informatīvais ziņojums par Latvijas mazo video komersantu mikrokreditēšanas programmas izpildes rezultātiem. Kurš mums varētu īsi paziņot? Es varētu īsi paziņot. Reirkungs, lūdzu. Tātad informatīvā ziņojuma mērķis ir informēt ministru kabinetu, tātad mūs visus par Latvijas mazo un vidējo komersantu mikrokreditēšanas programmas izpildes rezultātiem uz 2018. gada 30. septembra. Programmas mērķis bija ieviest mazo un vidējo komersantu un pašnodarbināto personu mikrokreditēšanas mehānismu un veicināt mikrokredītu pieejamību nelielu biznesu uzsākšanai un attīstībai. Šo programmu izpildīja Finanšu attīstības institūcija Altums, nodrošināja šo līdzekļu piešķiršanu un par turpmāko programmas rīcību tad detalizētāk varētu būt Finanšu ministrija pastāstīt. Lūdzu. Labdien, Inga Forda, Finanšu ministrijas, Finanšu tirgus politikas departaments, starptautisko finanšu institūcija nodaļas vadītāja. Tātad nedaudz detalizētāk par šīs programmas izpildi. Laikā no programmas uzsākšanas līdz 18. gada 31. augustam, Altuma šīs programmas ietvaros ir piešķīrusi 395 aizdevumus par kopējo summu aptuveni 1,5 miljonu apmērā. Un jāsaka, ka programma savu apakšmērķi ir pilnībā sasniegusi, jo tās palīdzību ir realizēta mikrokredītu projekta visā Latvijas teritorijā, un tās darbības laikā pēc mikrokredītiem bija vērojams noturīgs pieprasījums. Programmas darbības termiņš ir šā gada 31. decembris, kad beigsies darboties aizdevuma fonds, un visiem mikrokredītiem ir jābūt atmaksātiem. Kopējais kredīta portfelis uz 18. gadu 31. augusta ir atmaksāts. Tas ir atmaksāts pirms beidz darboties aizdevuma fonds, tāpēc ir nepieciešams pieņemt lēmumu par aizdevuma fondā atlikušo atmaksāto līdzekļu turpmāku izlietošanu. Un informatīvais ziņojums paredz turpmāku rīcību. Ekonomikas ministrijai sadarbībā ar Altumu līdz šā gada 31. martam izstrādāt priekšlikumus par aizdevuma fondā uzkrāto atlikušo līdzekļu izlietošanu. Un tā kā programmas mēģis ir sasniegts un visi mikrokredīti atmaksāti, kā arī pēc programmas uzkrāto atlikušo līdzekļu novirzīšanas, būs iespējams virzīt priešlikumu slēgt programmu pirms termiņa. Līdz ar to ņemot vērā minēto, aicinām atbalstīt informatīvo ziņojumu. Paldies, kolēģi, vai ir kādi jautājumi? Faktiski divas labas ziņas. Viens, ka programma ir veiksmīgi izpildīta, otrs, ka mums vēl papildus nauda. Tātad, kur tur divu mēnešu laikā lūksim mūsu ekonomikas ministram nākt ar priekšlikumu, ko tad tālāk darīt. Tātad, vai ir jautājumi diskusija? Ja nav, tad es aicinātu, vai kādam ir iebildumi, mēs varētu atbalstīt sagatavoto sēdes protokola lēmumu. Visiem ir iebildumi nav, tā tad pieņemts. Paldies. Ejam tālāk. Mums ir otrs informatīvais ziņojums darbkārtībā 2.2. Informatīvais ziņojums par elektroenerģijas obligātā iepirkumu un garantētās maksas par uzstādīto jaudu regulējumu uzraudzību un rīcību pēc Saeimas 19. gada 10. janvāra lēmumu. Pirmais par OIK likvidēšanu. Tātad Nemiro kungs, jums vārds. Labdien, kolēģi. Tātad tiešām esam saņēmuši šādu te rīkojumu no Saeimas. Tas faktiski ir virsuzdevums mums visam ministru kabinetam. Tomēr vairāk ekonomikas ministrijai ir uzdevums steidzami izstrādāt tiesību aktus obligātās iepirkuma komponentes atcelšanai
no šī gada 31. marta. Tomēr šeit ir jāpiebilst, kad ir būtiski teikuma otrā daļa ar mērķi samazināt elektroenerģijas izmaksas visiem Latvijas patērētājiem. Mēs redzam, ka šis jautājums ir ļoti svarīgs mūsu sabiedrībā, ir arī vērsušies pie ekonomikas ministrijā arī investori, kas ir iesaistīti šajā procesā. Tajā pašā laikā arī ir bažas pauduši vairāki vēstnieki. Līdz ar to mēs redzam, ka šis jautājums ir ārkārtīgi svarīgs. Ekonomikas ministrija ļoti aktīvi strādā pašlaik pie viedokļu apkopošanas un esam saņēmuši dažādus, teiksim, atklāt diezgan pretrunīgus atzinumus juridiskos vērtējumus. Šeit situācija, nu, par cik šeit mēs esam jauni ministri, daudz tajā skaitā arī es. Es nedaudz ieskicēšu arī to vēsturi, kā tas viss ir veidojies. Tātad faktiski kopš 1995. Gada šī sistēma ir radusies. Tā vairāk bija saistīta ar mazajiem HES-iem, ar jaudu līdz 2 megavatiem. Turpmāk, tātad 2005. Gadā valsts ir spērusi vēl vienu soli, lai atbalstītu atjaunojamos energoresursus, izmantošanu, kā arī koģenerāciju. Bet 2007. Gadā šis tirgus tika liberalizēts un savukārt tās turpmākās konsekvences jau ir gājušas uz priekšu. Ko mēs redzam, ka faktiski līdz šodienai ir izsniegts apmēram 1000 licences, faktiski atļaujas. Process ir bijis kaut kādā ziņā diezgan nekonsekvents, jo šis apmērs, kas ir uz kura pamata ir izsniegts šīs atļaujas, faktiski 4 reizes pārsniedz mūsu elektroenerģijas nepieciešamo patēriņu. Un šobrīd faktiski darbojās apmēram 280 stacijas. Kopš 2017. Gada šīm stacijām tiek veiktas arī pārbaudes dabā. Tās veicam arī mēs, ekonomikas ministrija. Šajā gadījumā tātad ir konstatēti arī vairāk pārkāpumi, ir aktīvs apmēram 40 tiesvedības. Ir problēmas arī bijušas šīm stacijām ar nodokļu nomaksu, un līdz ar to ir bijuši vēl vairāk brīdinājumu, un šajā gadījumā arī 61 brīdinājums ir no valsts ieņēmuma dienesta bijis. Šobrīd es esmu lūdzis, ka tātad situācijas kopējā raksturojuma katrai pozīcijai, tātad vējš, ūdens un pārējais, kur mēs redzam, ka dažām stacijām licences attiecībā uz šo te obligāto iepirkumu komponentu ir terminēti beigušās, dažām pienāks laiks, kad viņas izbeigsies. Un ko mēs kā ekonomikas ministrija esam iecerējuši darīt? Pirmkārt, mēs gribam tomēr vērst uzmanību šo te saimes virsuzdevumu, kurā mērķis ir gan atcelt OIK, gan arī samazināt iedzīvotājiem šos te elektroenerģijas rēķinus, kas ir tā būtiskā otrā sastāvdaļa. Pastāv un ir bažas, ka gadījumā, kad mēs atceļam šo te 31. Martu vienkārši teiksim, tādā rupjā veidā, tad tur varētu pastāvēt riski attiecībā pret to, ka daudz varētu izmantot tiesiskās paļāvības principus, tā pašā laikā arī tiesības uz īpašuma aizsardzību. Šajā gadījumā mēs runājam par investīcijām. Tāpēc ekonomikas ministrijai būtu jārīkojas ļoti atbildīgi un jāpieņem izsvērts lēmums. Tāpēc mēs esam iecerējuši veikt juridiskā atzinumu situācijai attiecībā par šo te tiesisko ieviešanu, gan situāciju attiecībā par potenciāliem riskiem. Un tajā pašā laikā mēs saprotam, ka šis ir diezgan komplekss jautājums, un mēs labprāt veidotu divas darba grupas. Darba grupas sastāvētu no Ekonomikas ministrijas, Latvenergo, augstspriegumu tīkliem un sabiedrisko pakalpojumu regulātoru, tā būtu atsevišķi. Un tad tā nosacīta var teikt OIK saņēmēji un OIK maksātāji. Šajā gadījumā mēs gribam iesaistīt visas puses, lai redzētu
katras puses viedokli, tad kaut kādā brīdī to visu apkopotu un pieņemtu izsvērtu lēmumu. Noteikti esam arī domājuši par paralēliem procesiem un paralēls process šim te juridiskajam izvērtējumam un viedokļu apkopošanai būtu arī pastiprināts kontrols šajās te stacijās un kā praksa rāda, problēmas tur ir. Gan par pārkompensāciju, gan par liederīgās elektroenerģijas tātad nodošanu tālāk tīklā un citas daudzas nianses. Tāpēc ekonomikas ministrija redz šo te procesu izmantojot savus resursus un kā secinājums tam būtu, ka mēs apkopojot šos te viedokļus un saprotot īso termiņu, varētu samērā īsā laika posmā saņemt ļoti daudzpusīgus viedokļus, kurus ekonomikas ministrija tad turpmāk arī prezentēs šeit mums valdībā. Liels paldies. Es gribu arī izteikt faktiski atzinību mūsu jaunajam ekonomikas ministram. Mēs nu pat tās, ka izveidojām valdību, šis ir viens no mūsu minētājiem prioritātēm un jau ķeras klāt ar zināmu plānu, kā virzīties uz priekšu. Diskusija vai kāds gribētu uzdot jautājumu vai izteikties šajā sakarā? Es vēl varbūt tikai pavisam varu pieminēt to, ka es esmu arī lūdzis Latvijas Energo sniegt tādu kā pārskatu attiecībā par TEC 1 un TEC 2 jautājumu attiecībā par tad to noslodzi, cik TEC 2, TEC 1 ir bieži bijis, tā teikt, iedarbināts. Ja, tad tas arī faktiski ir liels jautājums attiecībā par šo te OIK jautājumu. Un savukārt mums vienmēr jāatcerās arī tas, ka gadījumā, ja mēs atslēdzam šo OIK, tad, protams, mēs saprotam, ka arī caur Latvijas Energo finanšu ministrijas jautājumā, tad līdz ar to būs mazāk budžeta ieņēmumu, tomēr te vienmēr ir jāpanāk balans, jo sabiedrībā OIK jautājums ir ļoti būtisks un katra mājasaimniecība maksā. Paldies! Jā, es no, tikai arī, nu, pat tec vienu, tec divu, viņas varētu savā ziņā uzskatīt par rezerves jaldām. Un kaut kā interesantā kārtā, varbūt pat nepārāk labā veidā, kaut kā daļa OIK maksājums, kas skaitās pa pieslēgu un faktiski samaksa par rezerves jaldu nodrošināšanu. Un drusku maldinoši sabiedrībā un visiem rēķinu maksātājiem kā, bet es saprotu, ka jūs vadībā, sāk šo visu šķetināt un atradīs labāko ceļu, kā īsākā laikā tiesiskā veidā varētu mēs no šī atbrīvoties. Tātad, kolēģi, ja vairāk jautājumu komentāru nav, tad pieņemam nu, sagatavoto sēdes protokolu lēmumu. Iebildumu nav, tad uzskatām par pieņemt. Mēs tagad virzamies tālāk darba kārtībā trešajā sadaļā. Mums ir ministra kabineta lietas. Šodien ir tieši konkrēti viena lieta, kas ir rīkojuma projekts. Grozījuma ministra kabineta 18. gada 12. marta rīkojumā numur 101 par likuma projektu par vidējā termiņa budžeta ietver 19. 20. 21. gadam un likuma projektu par valsts budžeta 19. gadam sagatavošanas grafiku. Tātad šis ir jautājums pamatā par šī gada budžeta grafika, kā mēs pieņemsim 19. Gada budžetu, vārds finanšu ministram Jānim Reirkungam. Kolēģi, finanšu ministri ir sagatavojis budžeta grafiku, kas paredz mums tādu samērā spraigu un intensīvu darbu, lai šo grafiku varētu ievērot. Grafiks ir veidots saistībā ar tiem jautājumiem, kas attiecās uz ministru kabinetu, tātad grafiks noslēdzās 8. martā, kad mēs iesniedzam šo budžetu Saeimā, bet arī informācija, ka Saeima izskatīs gan komisijās, tātad uzklausīs ministrus atbildīgās komisijās, gan arī budžeta komisijā, un pirmais lasījums ir paredzēts 20. martā un otrais lasījums 3. aprīlī, bet tātad par ministru kabinetu.
Es tikai nosaukšu varbūt galvenos datumus. Tātad mums rīt ir seminārs, ministru kabineta seminārs par budžetu, makroekonomiku un visām pārējām lietām, kas saistīts ar budžetu. Mums ir 8. Februārī plānots pieņemt lēmums par galveniem budžeta rādītājiem. Tad nedēļa no 11. Līdz 17. Februārim ministru kabinets varbūt būs ministru kabineta locekļi iesaistīti mazāk un tur vairāk darbs ir rēģiem saskaņošanai un informācijas apmaiņai. Un ministru kabineta aktīvais darbs atsāksies 19. Martā līdz 5. Tātad 19. Februārī līdz 5. Martam, kad ir gala lēmums par budžetu un pavadošiem dokumentiem. Budžeta grafikas izstrādes laikā esam saņēmuši vienu iebildumu, un šis iebildums ir no Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes biedra Latvijas darba devēja konfederācijas. Un es domāju, ka šie iebildumi vairāk ir saistīti ar to, ka mums vēl nav izstrādātas procedūras, jo nezinot par šiem iebildumiem, mēs jau vakar ieplānojām Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sēdi 6. Martā, kur tieši ar šādu jautājumu, vienu no jautājumiem budžeta gaita, un mēs iepazīstināsim, kā tad izskatīsies šie mūsu nodomi. Šajā pretenzijā ir arī pieminēts par apakšpadomes darbu, kas ir pie Finanšu ministrijas, bet es domāju, ka par visām apakšpadomēm, kas ir 10 un atbilst katra ministra kompetencija un kā mēs tālāk strādāsim, būs tieši Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sēdes laikā mēs vienosimies. Tā kā varētu teikt, ka iebildumu nav un lūdzu apstiprināt šo budžeta grafiku. Ir informēts parlaments par to, ka pirmais lasījums varētu būt 20. Maijā un sākotnēji tad mēs plānojām otro lasījumu, es atvainojos 20. martā, paldies. Sākotnēji plānojām otro lasījumu 28. martā, bet pēc ļoti pamatot parlamenta pārstāvu lūgumu, ka deputātiem ir nepieciešams ilgāks laiks, lai iepazītos ar budžetu detalizētāk, šis ir pirmais budžets, tad šis datums ir pārcelts uz 3. aprīli. Un, ja būs nepieciešams, tad tā rezervas diena otram lasījumam būs 4. aprīlis, ceturtdiena, kas parasti parlamentā ir plenārsēžu diena. Paldies. Paldies, kolēģi, vai kādam no ministriem ir, kas piebilstams nav. Tad man ir jautājumi, mūsu ministrs, man liekas, ļoti korekti, es arī tikai nu, pat redzu Latvijas darba devēja konfederācijas, teiksim, iebildumu. Man liekas, ka finanšu ministrs viņus uzrunāja, bet vai mums ir klāt kāds no darba devēja konfederācijas, ka, vai jūs piekrītat, ka faktas finanšu ministrs piedāvājums jūs apmierinātu? Labdien, LDDK ģenerāldirektors vietniece Ilona Kilkucāne. Paldies augsti godējumiem ministru kabineta locekļi par iespēju te runāt. Mēs ar savu vēstuli tikai gribējām vērst uzmanību, ka rīkojumā, kurā jūs izdarat grozījumus šodien, tiešām 8. Punkts nosaka, ka ar budžeta likumprojektu sagatavošanu saistītie jautājumi ir jāizskata Nacionālajā trīspusējās sadarbības padomē un arī apakšpadomē. Līdz ar to paldies par jūsu jau, kā saka, ieplānoto 6. Martā NTSP sēdi, bet manuprāt 6. Marts tas jau ir ļoti tālu budžeta sagatavošanas posmā. Varbūt, ka tiešām līdz tam laikam vismaz apakšpadomes sēdē noteikti būtu jāizskata makroekonomiskās prognozes un arī valdības prioritātes šajām te valdības budžetam. Paldies. Finanšu ministrs. Es ļoti atvainojos, laikam arī nedaudz uztraucies otrais ziņojums pirmajā valdības sēdē. 6. februārs.
Es tiešām atvainojos, 6. februārs pārteicos, un paldies arī Ilzei, kur man palaboja dažos citos datumos, un, bet 6. februārs. Labi, kolēģi, man liekas, arī šis labi iezīmējas, kā mēs centīsimies strādāt. Šis jautājums nav, nu, viņš ir tapis pagājušā nedēļā, ka mēs viņu iekļausim šodien darbkārtības sēdē. Viena no mūsu teiksim, no sadarbības partneriem darbdevēju konfederācijai iebildums. Viņi izteica savu iebildumu, bet faktiski finanšu ministrs jau bija to ņēmis vērā un liekas, ka tiešām nav tad nekādas domstarpības. Ja nav tālāk komentāri, es nejūtu, ka kāds ministrs celt roku vai mestu aci šajā virzienā, tad es aicinu atbalstīt sagatavoto rīkojumu projektu. Iebildumu nav, tā tad uzskatām, ka ir pieņemts. Tālāk mums ir ceturtā sadaļa, kas ir slēgtā daļa, un es aicinātu klātesošos, kuri nav piederīgi slēgtajai daļai, ka varētu telpas atstāt. Paldies!